No šodienas atsevišķos valsts galveno autoceļu posmos sāk ieviest palielinātu atļautu braukšanas ātrumu vasaras sezonai. Braukšanas ātrums līdz 110 km stundā būs atļauts uz diviem galvenajiem autoceļiem – uz Jūrmalas šosejas posmā no Rīgas līdz Jūrmalai, kā arī Vidzemes šosejas posmā līdz Sēnītei. Un vēl citos ceļu posmos drīksties braukt ar maksimālo atļautu braukšanas ātrumu 100 km stundā. Uz vasaras sezonu vairākos valsts ceļu posmos tiek ieviests lielāks atļautais braukšanas ātrums, kas, protams, nenozīmē, ka tas ir tāds braukšanas ātrums, ar kuru jābrauc, jo ikvienam autovadītājam ir jāizvērtē situāciju uz ceļa. Ir divi ceļu posmi, kas ir Jūrmalas šoseja un Vidzemes šosejas sākums no Rīgas apvedceļa un Vidzemes šoseja krustojumā līdz pat Sēnītei. Šajos divos posmos būs atļauts maksimālais braukšanas ātrums 110 km stundā, un vēl trijos posmos, kas ir šoseja Tīnoža Koknesē, tā kā arī Daugavpils šosejas un Tallinas šosejas sākuma posmi, šajos būs maksimāli atļauts braukšanas ātrums 100 km.